Re, viss ēters ir te! Pagaidām speciālisti piesardzīgi vērtē faktu, ka Covid omikrona variants nozīmētu vieglāku slimības gaitu un tāpēc radīs mazāku slimnīcu noslodzi. Jo ar laiku lielie inficēšanās rādītāji var arī atspoguļoties hospitalizēto pacientu skaitā. Kamēr pārslodzi, kā jau stāstījām, pašlaik piedzīvo ģimenes ārstu prakses, kuru iespējas palīdzēt ir mazākas par pacientu pieprasījumu, daļa slimnīcās nonākušo Covid pacientu tur ievietoti ar citu pamatdiagnozi. Un par slimnīcu darbu mēs tūdaļ izvaicāsim slimnīcu biedrības vadītāju Jevgeņiju Kalē. Labrīt. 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 Arī jums jautājums līdzīgi, kā Paulam Princim runājam par ģimenes ārstiem, tad slimnīcu griezumā Covid pacientu skaita pieaugums tīri teorētiski vai tā statistiski, teiksim, pagaidām nav tik straujuši. Vai tomēr jūs to melno mākoni pamalē redzat, jūtat, kāda ir kopumā? Ja salīdzina ar iepriekšējo vilni, tad, kad mēs tagad vērtējam to kopējo skaitu, tad mēs tagad esam tā iepriekšējā viļņa maksimumā. Ja mēs skatāmies uz kopējo saslimšanas skaitu, tad, protams, 9000, tas ir diezgan šausmīgs skaitlis. Bet tas priecē tas, ka lielākā daļa pacientu vai no ārstējas ambulatori un liela daļa no tiem, kas tagad ir Covid pozitīvi, viņi ir vakcinēti. Līdz ar to slimības gaita ir daudz vieglāka, un tāpēc viņi nenonāk stacionārā. Jā, bet skaidrs, ka slimības skar ne tikai pacientus, arī tos, kuri ārstē. Māsiņas, ārstus, visus medicīnas darbiniekus. Kāda pat laba ir situācija tieši ar medicīnas darbinieku saslimšanu? No šī viedokļa skatoties, omikrona pēdējais vilnis, kas ir patreiz, ir daudz briesmīgāks nekā tas bija iepriekš. Ja mēs skatāmies iepriekšējā vilnī un salīdzinām, kāda bija mediķu saslimšana un mediķu izņemšana no darba, tad tur bija tā, ka dienā aptuveni 200 mazlietiņu pāri mediķu bija vai nu inficējušies vai bija karantīnā. Tagad šis skaitlis ir daudz lielāks. Mums katru dienu pāri par 300 medicīnas darbinieki nestrādā, tāpēc, kad ir vai nu inficējušies vai viņi ir karantīnās un viņiem ir bijis kontakts. Līdz ar to šis vilnis mediķis skāris daudz stiprāk, bet priecē tas, kad mediķi 90% ir vakcinēti. Līdz ar to slimības gaita vairums mediķiem, kas ir Covid pozitīvi vai ir karantīnā, tāpēc, kad ir bijis kontakts, viņiem slimības gaita norīt daudz, daudz vieglāk. Vai jūs arī par labu atzīstat esošo kārtību, kas ļauj agrāk atgriezties ierindā, teiksim tā, pēc karantīnas perioda vai pēc inficēšanās perioda? Teiksim tā atvieglot arī testēšanas kārtību, kas paredz šo antigēnu testu plašāku izmantošanu un noteiktu dienu skaitu, pēc kura, ja nav simptomu, var turpināt darbu. Jā, mēs šo jautājumu pagājušajā nedēļā pārrunājām tieši ar visiem slimnīcas vadītājiem. Tas mūsu viedoklis ir tāds, ja inficēts Covid pozitīvs mediķis, kurš ir vakcinēts un viņam nav simptomu, viņš varētu atgriezties darbā daudz ātrāk. Tā kā šis jautājums vēl ir jālem, jo patreizējā brīdī tomēr tas karantīnas laiks ir vai 10 vai 14 dienas. Tas mūsu ierosinājums, ja nav šādu te simptomu un mediķis ir vakcinēts, varbūt, kad varētu saīsināt šo te karantīnas laiku līdz 5 dienām. Šis ierosinājums tiek kaut kur spriests jau virzīts? Jā, mēs to apstrēdām ar slimnīcu vadītājiem un ar veselības ministrijas pārstāvjiem. Un tieši, lai veselības ministrijas pārstāvi varbūt informētu arī pārējos mediķus, teiksim, ģimenes ārstus, kas nosaka šos te karantīnas ilgumu un kas nosaka slimības lapu šanī gadījumā arī mediķiem mainīt šo te pieeju. Un ko ministrija saka, kāda ir reakcija? Vēl patreiz mēs neko nezinām, bet tas ir vienīgais veids, kā mēs tos mediķus varam atpakaļ atgriezt ātrāk, lai viņi ārstē tos pacientus, jo uz doto brīdi visi tie, kas ir Covid pozitīvi, viņu vietā stājās kādi citi mediķi. Līdz ar to mēs diezgan būtiski samazinām pārējo pacientu aprūpi. Pat labam tiek runāts, ka, lai gan jauni šie negatīvie rekordi inficēšanās tiek uzstādīti, tas vēl nav finiša taisni, tā teikt, februāra vidū soli. To lielo pīķi, ko mēs šeit Latvijā varētu piedzīvot. Un arī Pauls Princis mums tikko apstiprināja, ka arī viņš savā praksē novēro omikrons, pastiprina un sāsina hroniskās skaitas. Vai šobrīd varat iezīmēt, kāda varētu būt situācija slimnīcās februāra vidu? Ja mēs atskatāmies uz to, ko mūsu epidemiologi jau prognozēja iepriekš, tad jā, februāra vidus būtu tas bijis kritiskākais laiks, bet viņi arī šos 9000 prognozēja mazlietiņu vēlāk. Bet tā kā mēs zinām vakardienas rezultātus, tad tas jau ir tagad janvāra beigās pienācis. Tā kā no tā viedokļa skatoties,
līdz tam februāra vidum, varbūt, kad mēs sasniegsim vēl 11 tūkstošus sasniegsim. Nu, te jāteic, ka ir runa par laboratorijas apstiprinātajiem testiem, ko arvien mazāk pašlaik ir iespēja izmantot lielās laboratoriju noslodzes dēļ. Un, ja mēs skaitītu klāt vēl nereģistrētos antigēnu testus, droši vien, ka tā dienas Jā. Statistika būtu vēl. Krietni jo epidemiologi un arī ģimenes ārsts saka, ka ļoti daudz pacienti jau netais šos testus, ne paštestus, ne laboratorijas testus. Līdz ar to tā izplatība ir daudz lielāka. Tie 9000 ir tie, ko mēs esam tiešām diagnosticējuši. Mēs esam pārliecināti, ka viņi ir Covid pozitīvi. Bet nu skaidrs, ka liela daļa atbildības par epidēmijas ierobežošanu ir arī katra paša rokās, iedzīvotāja rokās. Tās pašas maskas, tāpat distancēšanās, vakcinēšanās galu galā. Jūs jau sarunas sākumā divas reizes uzsvērāt ārsti labi, ka ir vakcinējušies, līdz ar ko neslimo smagi un var arī daudz ātrāk atgriezties pie labas veselības. Kas ir tas būtiskākais, ko jūs gribētu arī mūsu skatītājiem varbūt pateikt tieši par atbildību runājot? Nu, tā atbildība ir jāuzņemās katram pašam. Mēs, piemēram, slimnīcā visi jau tagad valkājam ne tikai maskas, bet arī šos respiratorus. Kas būtiski ierobežo šo te saslimšanas izplatību mediķu starpā. Bet neskatoties uz to, tomēr ne visi gadījumi ir tādi, kur mēs varam ierobežot. Tāpēc katram pašam ir jādomā par to vakcināciju, lai pasargātu sevi un, protams, valkāt šos te aizsargu līdzekļus, lai varētu kaut kādā veidā ierobežot ar izplatību. Latvijā, diemžēl, joprojām ir ļoti daudz gados vecāku cilvēku, kuri nav pat pirmo vakcīnu saņēmuši. Jā, nu šis ir tas vājākais punkts tieši Latvijas kontekstā, jo mums vēl ir ap 100 tūkstoši seniori, kuri nav vispār saņēmuši nevienu vakcināciju. Un, diemžēl, ja mēs skatāmies to kritušo vai mirušo skaitu, tad tas lielāko daļu ir tieši senioru vidū, diemžēl. Jūsu viedoklis par to, vai kādas citas drošības normas būtu papildus vajadzīgas? Tur, zināms, ir dažādi viedokļi gan par to, ka nevajag pārmērīgi tagad neko slēgt un šaurināt, tāpēc, ka tad viļņa pieplūdums varētu tikai pavirzīties uz priekšu. Tā pašā laikā kaut kādas sociālās distancēšanas papildu faktorus iespējams noteikt. Nu, arī nav dzirdēts tāds viens konkrēts skaidrs viedoklis arī operatīvās vadības grupa. Nebija šajā jautājumā nākus ar konkrētu neko. Vai jums būtu kāds skats šai? Nu, ja mēs salīdzinām kaut vai Baltijas valstu starpā, tad tie ierobežojumi, kas ir patreizējā brīdī noteikti Latvijā, ir diezgan būtiski, jo visu trīs Baltijas valstu starpā mēs esam tādā vidējā līmenī. Mums nav varbūt tik labi kā Igaunijā un nav tik slikti kā Lietuvā. Līdz ar to šie tie ierobežojumi, kas ir patreiz, bet viņi ievērošana ir daudz svarīgāk. Un, protams, tas vājākais punkts mums ir šī te vakcinācija. Sarunas noslēgumā vēlamies jautāt arī par to, kā elektrības apkuras cenu kāpums ietekmē slimnīcas. Nu, šis ir viens no sāpīgākiem jautājumiem, kuru mēs esam mēģinājuši risināt gan Saeimā, gan valdībā. Diemžēl patreizējā brīdī tas valdības lēmums un nostāja pret mediķiem ir samērā negatīva. Patreizējā brīdī nav apstiprināti nekādi papildus faktori, kas slimnīcām dotu papildus un vispār medicīnas nozarē papildus stimulāciju šajā te jautājumā. Un viens no sāpīgākiem jautājumiem tiešām visām slimnīcām ir paralēli tam, kad ir Covid, bet otrs ir tas, kad šie te energoresursi un elektrības un gāzes cenu pieaugums. Līdz ar to nu, mēs tomēr gaidām tādu valdības pozitīvāku attieksmi. Cik lielā mērā ir cēlušās izmaksas slimnīcām? Nu, te ir jāskatās divu veidu. Viens ir elektrības cenas, kas cēlušās visām slimnīcām ir vienādi, un otrs ir siltumenerģija un siltuma cenas. Tās ir dažādas, jo katrā pašvaldības iestādē, kas ir slimnīca, šo te apkuri nodrošina pašvaldību, nu, teiksim, apkuras sistēmas, ja, un tās ir dažādas. Tās, kas nodrošina siltumu ar gāzi, tur ir dārgāks, tur ir lielāks pieaugums, tur, kur nodrošina ar šķeldu, tur šis pieaugums ir mazāks. Bet elektrības cena pieaugums skar visas slimnīcas, jo, diemžēl, medicīna ir tā nozara, kur ir ļoti, ļoti energoietilpīga. Jūs teicāt, ka gaidāt valdības lielāku pretimnākšanu atbalstu, tiemžēl un gaidīt, ka mēs zinām, pie mums daudz ko var diezgan ilgi. Arī pats esat stāstījis tajā pašā. Mums pērni par kompensāciju Covid izdevumiem, ja, cik ilgi tas bija jāgaida slimnīcām. Versīsties ar kādu konkrētāku tādu
pabikstīšanu kādu jautājumu? Pie... Nu, pēdējo reizi mēs šo jautājumu skatījām pagājušajā nedēļā tieši veselības ministrijas sanāksmē. Un ko ministrija teica? Nu, patreizējā brīdī ministrijas atbilde ir tā, ka nav panākta vienošanos starp veselības ministriju un finanšu ministriju. Līdz ar to nu, meklēs kādus citus risinājumus, bet uz doto brīdi tas viss... Patreizējā brīdī ir pilnīgi miglā tīts priekš slimnīcām. Nu, ko mēs pasakosim līdzi, kā tad ar to vienošanos veids sabā ministrijā. Paldies, ka atnācāt pie mums uz sarunu. Paldies. Paldies jums. Jevgeņijs Kalējs, Latvijas slimnīcas biedrība.